Labdien visi, kuri ir ienākuši mūsu informatīvajā zumā. Redzu, ka ir arī cilvēki, kuri ir pirmo reizi. Un tādēļ, skatoties un klausoties, padomājot par jautājumiem, lai mēs beigās varam visus jautājumus arī izrunāt. Šodien parādīšu jums ar piemēriem, kā darbojās kustība I am Ubuntu un ko cilvēks var iegūt, pievienojoties šai kustībai. Sākumā gribu vērst jūsu uzmanību uz vienu lietu, ka šī prezentācija ir paredzēta tikai informācijas sniegšanai, un tā noteikti nebūs ne finanšu, ne arī kāda cita konsultācija, ne es, ne arī citi prezentāciju vadītāji, ne I am Ubuntu dalībnieki nav reģistrēti finanšu vai nodokļu konsultanti. Un tas, ko jūs šodien redzēsiet, būs domāts tikai un vienīgi kā piemēri, lai jūs varētu saprast, ko cilvēks iegūst, piedaloties mūsu tātad kustībā. Kas tad ir I am Ubuntu? Kas ir šī mūsu misija? Pati pamata doma ir es esmu, jo mēs esam. Un ja mēs esam, tad esmu es. I am Ubuntu ir dāvināšanas process ar neticamu algoritmu, kas ļauj ikvienam sasniegt labklājību. Šodien jūs uzzināsiet par noslēpumiem, kas jau ļoti daudziem cilvēkiem visā pasaulē ir izmainījuši dzīves, tātad uz labo pusi. Palīdzēt viens otram mēs varam ļoti dažādi. Mēs varam viens otram palīdzēt novākt ražu, mēs varam palīdzēt iztaisīt remontu mājā vai jebko citu izdarīt. Mēs arī varam šādā veidā, pateicoties šādām kustībām, palīdzēt saviem bērniem saņemt ļoti labu izglītību vai nopirkt kaut ko lielu, ko gribās, ko ļoti sen jau esam tātad vainu savai ģimenei vai paši sev kārojuši. Daudzi no mums beidzot varēs iegādāt dāties savu sapņu māju un arī vai dzīvokli, tieši izmantojot šo dāvināšanas platformu, vai arī atbrīvoties no aizdevumiem, kas nekad nepārstāj kontrolēt dzīvi. Es domāju, ka ļoti daudziem šī sajūta nav sveša. Finanšu dāvans ir maģiska patīkama darbība, un to jau piekop pasaulē gadsimtiem ilgi. Šis process ļoti palīdz izkrāsot dzīves spilgtākās krāsās, un dāvināšanas process ir absolūti legāls 100%, jo tas ir atļauts ar likumu jebkurā valstī, jo ir pilnīgi vienalga, vai jūs uzdāvinat kādu lietu cilvēkam, vai ieliekat konvertā naudu, izvēle, kā nodot dāvanu, ir tikai vienīgi jūsu pašu ziņā. Vai esat dzirdējuši kaut ko par dāvināšanas ekonomiku? Jau gadsimtiem ilgi cilvēki izmanto dāvanu dažādu veidu palīdzības kases. Sauciņas ļoti dažādi atkarībā no etniskajām atšķirībām, bet visām šīm kasēm ir mērķis absolūti vienāds. Kādam no šīs kopienas palīdzēt un tādā veidā palīdzēt pakāpeniski visiem kopienas dalībniekiem. Šis algoritms darbojās jau no 2009. gada, bet 2022. gada, tas ir šā gada janvārī, tika izveidota interaktīva vietne, kas pārvalda dāvanu dēļ kustību dāvinātāju kopienā. Tādā veidā radot šo kustību ļoti caurspīdīgu, jo jebkuram cilvēkam, kurš ir pievienojies mūsu kustībai, ieejot savā tātad profilā, jūs varat sekot līdzi, kā jūs tātad virzaties, ceļojiet pa šiem dāvanu līmeņiem, jo līmeņi ir dažādi, ja, un kur jūs atrodaties, kad jums ir jānosūta dāvana un kad jums ir jāsaņem dāvana. Šeit noteikti nav uzņēmuma un nav iestādes, šeit noteikti nebūs investīcija kompānija, nav šeit brokeru vai tirgotāju. Dāvanu sadali notiek starp visiem dalībniekiem, izmantojot matemātisku algoritmu platformā. Un šis algoritms ir unikāls ar to, ka jūs varat saņemt dāvanas visos šī algoritmā paredzētajos līmeņos.
Tātad Ubuntu kustība, dāvināšanas aktivitātēm, šī kustība ir paredzēta cilvēkiem, kuri pievienojās mūsu kustībai tikai un vienīgi pēc ieteikuma vai ielūguma. Tātad, ja jūs uzrunā kāds draugs internetā vai jūsu pašu draugs vai paziņa, tad jums vispirms ir jādzird informācija, un ja jūs arī vēlaties saņemt šādu veidu finansiālas dāvanas, tad tiek izveidots speciāli jums tātad uzaicinājuma links, ar kuru jūs varat noreģistrēties un pievienoties tātad mūsu kustībai. Kas tad ir nepieciešams, lai jūs varētu šeit darboties? Pirmkārt, jau dators un telefons, vai vismaz viens no viņiem, un interneta pieslēgums. Obligāts ir jūsu profils Telegramā. Bet ir jāatcerās, ka tikai atverot tātad Telegramu ar telefonu numuru un jūsu vārdu uzvārdu vien nepietiks, ir jāizveido speciāls usernames jums, pēc kura Telegrams jūs var ļoti viegli atrast. Jo mūsu platformā ir tātad šī tēma saitā visa komunikācija tieši caur Telegramu. Un ja jūs esat vai nu dāvinātāja pozīcijā, vai nu dāvana saņēmēja pozīcijā, tad, protams, daudz ērtāk ir, ja jūs, ieejot vienkārši kabinetā, noklikšķinot uz šī username, varat automātiski sazināties ar konkrēto cilvēku. Tādā veidā arī jums ir ļoti ērti sazināties ar suportu, ja nu vai mazums ir radušies kādi jautājumi. Tā kā Ubuntu ir globāla kustība, iesakām laikus atvērt dažādas tiešsaistes maksājuma sistēmas, lai būtu ērtāk nosūtīt un saņemt dāvanas jebkurā valstī. Nu, viena no vecākajām ir PayPal sistēma. Tā ir ļoti droša un ļoti daudz cilvēku to izmanto. Vienīgā nianse, ka PayPal nav savas kartes, ja? Bet savukārt jūs varat pievienot savu bankas kontu un ļoti vienkārši izvadīt naudu uz savu bankas kontu, vai arī pievienot citas maksājuma sistēmas, kuras atbalsta tieši PayPal. Nu, tātad vienas no vienkāršākajām, kuras arī var atvērt, tās ir Wise un Revolut, Anglijas bankas. Un es nezinu par Revolutu, bet Wise var savienot arī ar PayPal. Un tādā veidā šīm sistēmām jau ir pašām tātad maksājuma kartes, Visa kartes, un ar šīm kartēm jūs varat iet visos veikalos, nopirkt to, ko jūs vēlaties, vai arī izņemt bankomātā naudu. Nu, tā kā šī laikmetā aizvien vairāk un vairāk mēs izmantojam digitālās tātad valūtas, ja, tad būtu vēlams arī atvērt maksājuma sistēmas vai cietos makus, tātad, kas ir saistīts tieši ar digitālajām valūtām. Nu, viena no stabilākajām biržām dotā momentā ir Binance, un arī Binance ir vai Visa karte, ar kuru jūs varat tātad iegādāties visu veikalos un izņemt skaidru naudu. Kādi tad ir noteikumi, lai jūs varētu saņemt dāvanas? Pievienojoties dāvināšanas kustībai, tātad ir savi noteikumi. Tāpatās kā, ja jūs ejat uz darbu, ir pilnīgi vienalga, no rīta var līt lietus vai snigt sniegs, jums ir jābūt laikā darbā, lai jūs varētu nopelnīt savu algu. Ja jums ir bizness, jums ir jāsako līdz viņam un jāattīsta viņš, lai jūs gūtu no viņa peļņu. Tāpat arī šeit būs savi noteikumi. Pirmais, ja jūs esat tātad izdarījis šo reģistrāciju, jums ir jāizvēlās veids, kādā veidā jūs nosūtīsiet savu pirmo dāvanu, tātad leģendai, kuru algoritms būs novedis tātad konkrēti cilvēku līdz šim te tātad līmenim, līdz dāvanu saņēmējam. Jums ar viņu jāsakomunicē un jāizskaita būs dāvana. Kāda to jūs izvēlēsieties pats, jo ir trīs dažādas iespējas, par kurām es arī tūlīt izstāstīšu. Otrs noteikums ir, tā kā šis ir matemātisks algoritms, un jūs saprotiet, lai tas tātad attīstītos, ir viņam kaut kas arī jāpievieno. Un noteikums ir tāds, ka mums ir jāuzrunā divi draugi vismaz, un jāiedod šī informācija, un tiklīdz jūsu divi draugi atradīsies, kuriem tas interesē, tā jūs varēsiet noteikti doties ceļojumā pa šo algoritmu.
pa visiem šiem te līmeņiem, kādi ir izstrādāti algoritmā. Darboties šeit ir ļoti vienkārši, jo vienmēr būs kāds, kurš būs uzsācis darboties ātrāk par jums, līdz ar to būs mazliet zinošāks un varēs jums palīdzēt. Jums vienmēr tiks sniegta palīdzīga roka. Savukārt, ja nu jums ir vajadzīgs parunāt ar jūsu tātad draugiem, tad jums ir noteikti zvans pa brīvu draugam, kurš ir uzaicinājis jūs šeit, vai nu arī kādam, kurš vēl agrāk ir uzsācis, kurš var palīdzēt tātad visu izstāstīt. Un tātad novienojoties gan par laikiem, gan par iespējām, jūs varat sazināties un visu izstāstīt. Mums ir arī ļoti labas apmācības, gan kā darboties internetā, gan kā atvērt visas maksājuma sistēmas, kas ir nepieciešamas cilvēkiem. Un, protams, arī es uzskatu, ja jūs jau darbojaties kādā MLM kompānijā, tad šī platforma noteikti jums noderēs kā ļoti laba treniņa bāze, ja, it sevišķi iesācējiem internetā, kur jūs varēsiet paši sev tātad dot treniņu, kādā veidā jums komunicēt ar cilvēkiem internetā un kā tad arī atrast savus pirmos sekotājus, ja, divus, un tas jums noteikti palīdzēs darboties arī savos projektos. Nu, mēs dzīvojam laikmetā, kurā tehnoloģijas attīstās ļoti strauji. Mūsu kopienā Ubuntu arī mēs izmantojam dažādas iespējas, izmantot tieši personīgo intelektuālo asistentu vai tā saucamos botus. Ja. Ko tad dod šis bots? Viņš palīdz tātad šo sistēmu automatizēt un līdz ar to mēs varam piedāvāt šo ideju, šo informāciju, tādā ļoti augstā līmenī, ja, neuzbāžoties cilvēkiem, nespamojot, bet tā tad dodot konkrētu informāciju, un kad jau cilvēks sāk izrādīt pats interesi, ka viņam interesē vairāk informāciju, tad ieslēdzās šis cilvēciskais faktors, kad arī mums ir jāpieslēdzās un jāsakomunicē ar šo cilvēku, jo neviens robots jūsu vietā visu darbu noteikti neizdarīs, vienmēr ir jābūt arī cilvēkam, kurš tātad komunicēs ar pretējo pusi, kurai interesē tātad šī informācija. Nu tā, esam nonākuši līdz pašam algoritmam. Nu, kā redzat, mūsu algoritmā ir vairāki līmeņi. Pats algoritms sākās, lai jūs varētu saņemt dāvanas, ir tātad no bronzas līmeņa. Mums ir 5 līmeņi – bronza, sudrabs, zelts, platīns un dimants. Ja nu ir tā, kad cilvēks saka, ka nu, man tas ir tā kā pa daudz, man nav šādu līdzekļu, jo pirmajā līmenī jums dāvanas sastāda tātad 100 USDT. Kāpēc USDT un daudz prasīs, kas tas tāds ir? Šī tātad naudas vienība ir digitālais dolārs, pielīdzināts dolāram. Un šatad viņam arī ir jāpasako līdzi, jo kurs svārstās. Viņš nav vienmēr viens pret vienu ar dolāru. Kādēļ tieši USDT? Jo USDT dotā momentā ir atzīts kā privātīpašums. Līdz ar to darboties ar viņu ir daudz vienkāršāk un jums neradīsies nekādi lieki jautājumi vai problēmas tātad, nu, vai mazums ar pārskaitījumiem un tā tālāk. Ja jums ir šāda problēma, kad jūs vai nu baidaties, vai jūs nesat pārliecināts, vai varbūt jums tiešām nav šādu 100 dolāru USDT, tad mums ir arī padomāts par šo, un mums ir uzsaucamais pirmais līmenis, uzkrājošais līmenis, kur jūs varat izvēlēties, vai jūs sākat uzkrāt ar 12,50 vai ar 25. Šeit būs atšķirība vienkārši laikā. Ja? Un sakrājot šo 100 tātad USDT, jūs varat sākt tātad kustību mūsu tātad kustībā šī algoritmā. Un tiklīdz jūs iziesiet no bronzes, jūs jau saņemsiet 800 USDT. Un tā tālāk pa visiem līmeņiem uz priekšu, par ko es arī tūlītās daudz maz parādīšu jums ar piemēriem, kā tas izskatās dzīvē.
Tātad sāksim ar šo mazāko iespēju, ar 12,50 USDT. Redzat, galdi visos līmeņos ir absolūti vienādi, izņemot nākošo uzkrājumu līmeni, tur galds izskatīsies mazliet savādāks. Ja? Nu, lūk, uz visiem galdiem ir 15 vietas, ja? Un tātad arī sava veida līmeņi, un sekojot līdz šim te dzeltenām aplītim, jūs varat redzēt, kā jūs virzaties tieši pa galdu. Tātad, kad jūs būsiet noreģistrējies un izvēlējies, kādā veidā jūs uzsāksiet šo dāvināšanas procesu, tad jūs nonāksiet vienā no dāvinātāju vietām, tajā, kura būs brīva. Ja? Visvēlamākais, ja jūs, protams, nonāksiet aiz cilvēka, kas ir, pieņemsim, jūs uzrunājis, ja jūs nonāksiet aiz viņa. Tas ir visideālākais variants, un tā vislabāk arī strādā algoritms. Nu, lūk, nākoju tik līdz ir 8 dāvinātāji, tātad ienākuši šī galdā, galds dalās, leģendas saņem savas 8 dāvanas, aiziet projām un izveidojās 2 jauni galdi un jau ar 2 jaunām leģendām. Nu, lūk, tā mēs esam sakrājuši savus 100 USDT un varam doties uz bronzu. Savukārt no bronzas mēs iznākam un saņemam dāvanās 800 USDT. Nākošais veids, kā mēs varam uzkrāt, tātad ir šie 25 USDT. Un es arī patiesībā visiem iesaku apsvērt šo jautājumu. Un kāpēc? Tādēļ, ka tas ir daudz īsāks ceļš, lai sakrātu, un jūs daudz ātrāk varat nokļūt bronzas līmenī. Nu, redzat, šeit ir tikai 4 dāvinātāji, nevis 8, un līdz ar to jau pēc viena soļa, ja, jau pēc viena soļa jūs jau uzreiz būsiet leģenda, kura saņems tātad 4 dāvanas pa 25 USDT, tas ir kopā 100 USDT, un jūs varēsiet uzsākt tātad ceļojumu šajā algoritmā. Un savukārt tieši tāpat kā iepriekšējā, tātad piemēram, jūs saņemat 800 USDT. Ejam tālāk un esam nonākuši tātad pie šī mūsu pirmā līmeņa, pie bronzas līmeņa. Un tātad, kā jau mēs runājām, šeit tātad dāvanas lielums sastāv 100 USDT. Savukārt no viņa jūs iziesiet ar 800 USDT, bet šis ir tā saucamais kvalifikācijas dēlis, kas arī tātad kvalificē jūs, lai jūs saņemtu visas šīs dāvanas, ja? Pretējā gadījumā, ja jums nebūs šo divu sekotāju, kā jau es minēju, ka tas ir mūsu otrais noteikums, jums pieņemsim, tā kā šeit cilvēkam var redzēt, pagaidām ir viens, ja, bet viņam tātad vēl ir laiks aiziet līdz leģendai un atrast otru cilvēku, otru sekotāju. Un tad, kad viņš būs viss brūns, ja, un aktīvs, tad viņam algoritms viennozīmīgi ļauj saņemt visas dāvanas, kas ir paredzētas pilnā apmērā. Ja nu gadās tā, vai mazums, ja, kad jums neizdodas šī kvalifikācija, nevajag uztraukties, jo šī algoritmā zaudētāju nav. Ja, jūs viennozīmīgi saņemsiet atpakaļ savus 100 USDT, jo katrs dāvinātājs jums nosūtīs 12,50. Un tādā veidā, ja tad, kad jums būs sekotāji, jeb varbūt viens jums trūkst un jūs atradīsiet otru, jūs varat atgriezties un iet otrais šo bronzas aplī. Savukārt, arī ja nu gadās tā, kad jūs izējat uzkrājošo tātad galdu un jūs pēkšņi pārdomājat, viennozīmīgi jūs nebūsiet pazaudējuši pilnīgi neko no savām dāvanām, jo paši redzējāt, kad izējot tātad pirmo uzkrājošo līmeni, jūs saņemat dāvanās 100 USDT. Un vienalga, pa kuru tātad, kādu dāvanas lielumu jūs arī būsiet uzsākuši tātad darbību mūsu kopienā, viennozīmīgi jūs nekad nebūsiet mīnusā. Tātad ejam tālāk. Tālāk mums ir tātad sudrabgalds un zelta galds. Nu, jau redzam, ka mums ir tātad dāvanas lielums 400 USDT, bet savukārt mēs izejam ārā ar 3200. Nu, daudz teiks tā, nu jau tā nu vairs neko, es saņēmu dāvanās tikko 800 un man jau pusi jādod.
Nu, ziniet, mūsu algoritms strādā vairāk tā kā tāds, nu, sējas un pļaujas laika nosacījuma variants, ja, jo, nu, paši saprotat, lai mēs izaudzētu kaut ko, ja mēs pieņemsim, iestādām pavasarī kartupeļus un rudenī novācam ražu, mēs viennozīmīgi rudenī atkal atšķirojam sēklu, lai nākošā pavasarī būtu ko iestādīt un saņemtu atkal ražu. Tad mūsu algoritms strādā tieši tāpat. Ja jūs esat saņēmuši dāvanas, tad viņš prasa padalīties atkal ar kādu citu cilvēku. Un tādā veidā darbojas šis naudas princips. Jo mēs vairāk dalāmies, jo mēs vairāk saņemam pretī viennozīmīgi. Nu, lūk, tad mēs arī skatāmies, ka dejot uz zeltu, mēs padalāmies no 3200 līdz 1600, uzdāvinam atkal leģendai ienākuši tātad dāvinātāja vietā, bet savukārt izējām no šī jau ar 12800. Nu, piekritīsiet man, ka diezgan tādas, nu, tīkamas dāvanas jau ir saņemamas. Ja? Ejot tālāk, mēs tātad redzam pēdējos divus līmeņus. Tas ir platīns un dimants. Nu, redzat, platīnā dāvana sastāvda 5000 USDT, bet savukārt no platīna iznāksiet ar 8 dāvanām pa 5000 un saņemsiet 40 000 USDT. Nu, un tad ir palicis pēdējais līmenis, tas ir dimants, kad ir pēdējo reizi jāpadalās ar to, ko jūs esat saņēmuši dāvanās, bet tie būs 20 000, bet toties no dimanta jūs iziesiet ārā ar 160 000. Nu, padomājiet tā paši savā galvā, piedomājiet, nu, pieņemsim, man Anglijā, ja es eju uz darbu, tad, lai es sakrātu 40 000, man būtu, nu, vismaz smagi, ļoti smagi jāstrādā nepilni 3 gadi. Ja, nu, ja runājam par 160 000, ojojoj, tad būtu ļoti daudz, nu, diez vai līdz pensijai sakrāšu tādu summu. Tā kā, nu, ja mēs skatāmies uz šo algoritmu, un ja mums ir šie sekotāji, kas mums seko līdzi visos līmeņos, tātad, ja mēs esam izpildījuši šos vienkāršos noteikumus, tad šādas summas mēs varam, nu, gada, maksimums 2 gadu laikā saņemt dāvanās no šīs platformas. Nu, ticiet man, ja mēs saņemsim dāvanās 160 000, noteikti varēsim nopirkt savu sapņu māju. Ja, nu, katram jau tas sapnis ir savādāks, bet tā kā mums ir arī iespēja atgriezties atkal šajos līmeņos, nu, tad jau es domāju, jebkuru sapni mēs varam šeit arī piepildīt. Nu, lūk, lai būtu mazliet vieglāk saprast, cik tad paliek jūsu maciņā, es atvainojos, ejot pirmo, tātad cauri pirmo reizi šim algoritmam, un cik paliks jūsu maciņos, kad jūs jau būsiet visos līmeņos vienlaicīgi. Nu, tātad atceramies, tie, kas izvēlējās nevis sākt uzreiz ar bronzu, bet, pieņemsim, ar uzkrājošo dēli, jeb galdu, ja, tad atceramies, bija 12,50 vai 25, lai sakrātu šos 100. Šī līmenī mēs atgriezties nevaram atkārtot, jo tas ir domāts tikai vienīgi, lai sakrātu šo te tātad 100 USDT, lai varētu sākt virzīties algoritmā pa dāvanu galdiem. Savukārt bronzā, ja mēs esam saņēmuši 800, padalījušies ar 400 sudrabā un atgriezušies mūžīgajā bronzā un atkal uzdāvināšu 100, tad viennozīmīgi mūsu maciņā vēl paliek 300 dolāri. Nu, daudz teiks, tas jau nav daudz, bet, nu, es uzskatu, ka tā ir tiešām tīkama dāvana, jo katru dienu tā dāvana nemaz mēs saņemt nevaram. Ja mēs paskatāmies uz sudrabu, tad mums maciņā paliek 1200, zeltā mums paliek 6200, platīnā tie jau būs 15 000 USDT, bet dimantā būs 140 USDT pie noteikuma, ka mēs atgriežamies atkal un atkal dimantā. Nu, paskatīsimies, kā tad izskatās mūsu maciņa, tātad veselība, kā sacīt, jāsaka, kad mēs jau esam visos līmeņos vienlaicīgi. Ja, tad skatāmies uz bronzu, ja mēs esam tātad jau
atgriezušies otro, trešo vai entāko reizi, tātad mums šī līmenī nav vairs jāpāriet uz augstākiem līmeņiem, jo mēs jau tur esam. Mēs esam visos šajos līmeņos, tātad mums ir jāatgriežas tikai uz konkrētā līmeņa galda. Un rondzā tie ir 100 dolāri. Un redzat, makā jums paliek 700 no jūsu dāvanām. Savukārt sudrabā tie būs 2800. Nu, tā kaut kas manam datoram nepatīk. 2800. 800, zeltā tie būs 11 200, savukārt platīnā tie būs 35, bet dimantā 140. Un tā no visiem nākošajiem apiem, ko jūs iesiet šajos te līmeņos. Nu, nesat slinki, paņemat kalkulātoru un saskaitat, cik tad iznāk, ja jūs izējat visus šos līmeņus un atkārtoti, tajos atgriežaties atkal un atkal. Nu, lūk, tādas ir šeit šīs iespējas, pie kādām jūs varat nonākt, tātad pievienojoties mūsu kopienai Ubuntu. Nu, šis ir tāds interesants laiks, ka mēs ļoti jūtam enerģijas. Mēs jūtam gan pozitīvas, gan negatīvas enerģijas visapkārt. Ja? Un, nu, man tāds ieteikums vairāk no savas puses, kad vienmēr atcerieties savu dāvinātāju. Nu, esat tik labi, uzrakstat viņam, kad paldies par saņemto dāvanu, lai arī cilvēks, kurš jums ir nosūtījis, lai viņš sajustu, ka jūs esat pamanījis, ka viņš ir jums kaut ko labu izdarījis. Jo jebkura dāvana, vienalga, cik viņa būtu liela vai maza, ir pelnījusi jūs pateicību. Uzdāvinot kādam dāvanu, sajūtiet prieku. Nesajūtieties tā, ka jums ir puse jādod un tas jums rada bažas, ja? Bet dod tiešām no sirds, jo jūs vairāk padalīsieties, jo pie jums vairāk atgriezīsies. Ja? Un tikai šādā veidā dāvana būs noderīga gan jums, gan personai, kurai tā tiek sniegta. Ja? Gribu tā kā mazliet savilkt kopā tādos tā kā uz četriem vaļiem uzliktās to visu ieguvumu, ko mēs varam iegūt no mūsu tātad dāvināšanas kustības. Ja? Nu, pirmām kārtām pašizaugsme. Tiklīdz jūs sākat saņemt šīs dāvanas un dāvanas, kā jūs redzat, palielinās, ja? Uzreiz mainās mūsu attieksme gan pret naudu, gan pašiem pret sevi, aug mūsu pašizaugsme. Ja? Mūsu pašnovērtība aug, ja? Kopā veidojam labklājību, jo tikai viens otram palīdzot, mēs varam tātad nokļūt līdz šai labklājībai. Un tas arī ir ļoti vērtīgs process, kad cilvēki sāk saprast, ja, kad tiešām viens otram var palīdzēt. Nu, ko mēs iegūstam dāvanas, protams, un tas ir ļoti patīkami gan saņemt, gan dot. Ir sevišķi, ka tu jau vari tā brīvi jau dot tiešām no sirds, ja? Nebaidoties, kad tev pašam nepaliks, ja, bet tu labi zini, ka ja tu padalīsies, tad tu arī saņemsi, izejot no šī līmeņa, daudz vairāk. Protams, prieks un pateicība. Ja. Es domāju, ka šīs ir tās lietas, kas pasauli vienmēr darīs labāku un gaišāku. Paldies visiem, kas pievienojāties mums šodien. Ja vēlaties uzzināt vairāk par mūsu kopienu, noteikti sazināties ar cilvēku, kurš tā tad ir. Jūs uzaicinājusi uz šo prezentāciju. Tāpat neaizmirstiet pievienoties oficiālajai kopienai, grupai un informatīvajam kanālam Telegramā, kur tiek publicēti visi jaunumi un atjauninājumi. To jūs varat lūgt arī personai, kas jūs uzaicināja, lai vienkārši jūs pievieno. Nu, ja jums ieinteresē šī informācija, ja jūs arī gribat saņemt šādas dāvanas, tad noteikti prasiet cilvēkam, kas jūs uzaicināja, lai izveido jums reģistrācijas linku. Noreģistrējieties. Ja ir kādi jautājumi, noteikti prasiet un jautājiet, mēs jums viņus atbildēsim un būsim ļoti priecīgi redzēt jūs mūsu kopienā. Ko vēl gribu pieminēt visiem, kas ir tātad, kas klausās, atcerieties, ka mums ir tātad prezentācijas šāda veida. 4 dienas nedēļā, ja tātad pirmdienās, otrdienās mums ir saīsinātā versija, trešdienās mums ir tādi, šādi, tādi knifiņi, kā labāk darboties, kā labāk uzaicināt, varbūt par kaut kādām kļūdām, kas nesanāk, ja, un kur ir šī problēma, kāpēc nesanāk. Savukārt, ceturtdienās mums ir pilna prezentācija visam algoritmam, un arī ļoti labi saprotami to visu var iziet cauri.
cauri, jo, protams, ar vienu reizi noskatoties jums noteikti nepietiks, jums vajadzēs ienākt vēl kādu reizi, lai jūs saprastu, kā tieši strādā algoritms. Tā kā uz redzēšanos, uz tikšanos nākošajās reizēs un visiem jauku burvīgu vakaru. Atā!